Re, viss ēters ir te! Ilūkstē šodien tika apstiprināts Sēlijas ģerbonis. Līdz šim pagājušajā gadā apstiprinātajā latviešu vēsturiskajā zemē bija tikai karoks, un tagad ir spērts vēl viens solis Sēlijas identitātes stiprināšanā. Lai ģerboni varētu pilnvērtīgi izmantot, Saeimai vēl jānobalso par grozījumiem likumā. Valsts heraldikas komisijas izbraukuma sēdē Ilūkstē šodien prezentēja un apstiprināja Sēlijas ģerboni. Vēsturiskās zemes identitātes zīme ataino sarkanā laukā ejoša sudraba staltbriedi. Valsts heraldikas komisijā skaidro, ka ierosinājumu bija daudz. Ņemot no Kurzemes un Zemgales hercogistes laika ģerboņa, viena figūra, kas faktiski attēlota, bija divos veidos. Dažreiz tā bija attēlota kā briedis, un dažreiz tā bija attēlota kā alnis. Un par cik arī staltbriedis vai briedis ir ļoti cēls dzīvnieks. Un tam arī ir tad šāda tīri tāda vizuāla un vēsturiska saikne. Heraldikas komisija pieņēma šādu lēmumu. Sēlijas ģerboņa autors ir mākslinieks Edgars Sims. Viņš skaidro, ka bija svarīgi, lai jaunais ģerbonis dabiski iekļautos visu piecu vēsturisko zemju ģerboņu ansamblī. Tam zvēram, kas tiek attēlots vairogā, viņam jābūt atpazīstamam ar šim dzīvniekam raksturīgajām īpašībām. Protams, arī tiek ņemta vērā heraldiskā stilizācija. Protams, arī tas, lai viņš labi nolasītos lielā samazinājumā, lai viņš nebūtu pārāk sīkumains un tā tālāk. Tā kā tas viss tika ņemts vērā. Vēsturiskajā brīdī bija klāt arī kopienu sadarbības tīkls Sēlijas salas, kas aktīvi piedalījās procesā, īstenojot projektu un veicot apjomīgu Sēlijas iedzīvotāju aptauju par to, kā būtu jāizskatās Sēlijas identitātes zīmei. Staltbriedis mūs figurēja ļoti daudz fokus grupās, tā kā bija viens arī no populārākajiem. Protams, mūsu favorīts bija vilks, visi to zina. Tad bija lūsis, bet staltbriedis bija ārkārtīgi skaists priekšlikums. Manuprāt, ļoti izdevusies figūra, tāda, kas piestāv Sēlijai. Gracios, smalks dzīvnieks, vienīgais kustībā. Lai jauno ģerboni varētu pilnvērtīgi lietot, Saeimai vēl jāveic izmaiņas likumā, jo šobrīd likums ir tikai par četru vēsturisko zemju ģerboņiem. Valsts un pašvaldības institūcijas šo ģerboni pašreiz nedrīkst izmantot kā zīmi, kas liecinātu par juridisko statusu. Tātad pašreiz ģerboni nevar lietot zīmogos un veidlapās. Vienlaikus komisijā skaidro, ka līdz brīdim, kamēr ģerbonis tiks apstiprināts Saeimā, to droši var izmantot dekoratīvos nolūkos, kā ilustrāciju un dažādos suvenīros. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.